Re, viss ēters ir te! Pēc 20 gadu ilgas sadarbības uz izjukšanas robežas nonākusi partija apvienība Zaļo un Zemnieku savienība. Zaļā partija vēlas norobežoties no līdšanai apvienības sabiedrotā Aivara Lemberga un Saeimas vēlēšanās startēs kopā ar jaunu partneri – Latvijas reģionu apvienību un Liepājas partiju, tā veidojot jaunu apvienību. Par šo šķiršanos turpina Madara Līcīte. Zaļo un Zemnieku savienība tika izveidota tieši pirms 20 gadiem. Tagad zaļie norāda, ka partijai nav iespējams atrasties apvienībā, kuras sadarbības partneris ir Latvijā un Ventspilī. Krievijas izraisītais karš Ukrainai mainīs ļoti daudz notikumus pasaulē, tai skaitā Latvijā, mūsu attieksmi, un tai skaitā arī mūsu Latvijas politikā un vēl detalizētāk arī Zaļo Zemnieku savienībā. Mums ir jāpauž skaidra vīzija, ko mēs darām tālāk. Latvijas Zaļā partija vēlas spērt nākamo soli uz priekšu. Ja mūsu partneri to nevēlas darīt, es viņus nevaru piespiest. Latvijas Zemnieku savienība skaidro, ka Lemberga pārstāvētā partija Latvijai un Ventspilī piedāvājums slēgt sadarbības līgumu ar ZZS nākamajiem 4 gadiem nav izteikusi, līdz ar to šāds jautājums par sadarbību līdz 14. Saeimas vēlēšanām nav. Publiski varbūt Zaļā partija izsaka, ka tas ir dēļ Aivara, bet patiesība sakot, kā es jums izskaidroju, tam nav pilnīgi nekādi ne juridiski, nekādi pamatojumi. Es domāju, ka vienkārši viņi vēlās sasniegt kaut kāds jauns izaicinājums, savus zaļos mērķus realizēt citā vietā. Nu, tā kā tam nav, šis cēlonis nav tiešām Latvijai un Ventspilī. Zaļā partija par nākamajiem sabiedrotajiem vēlas Latvijas reģionu apvienību un Liepājas partiju premjera amatam piesakot ekspremjeru Māri Kučinski, kurš līdz šim skaļ iebildes sadarbībā ar Lembergu. Kučinskis pirms jaunās apvienības oficiālu paziņojumu no intervijas šodien gan atteicās. Jauna apvienība solnāt klajā ar spēcīgu piedāvājumu. Ir nepieciešami talantīgākie, spējīgākie cilvēki šobrīd Latvijas valsts vadībā. Tas ir iemesls, kāpēc mēs ejam un veidojam šādu kopīgu spēku. Lai arī kulāros vēl tiek spriedz, vai tomēr Lembergs nemēģinās kandidēt, izskan apgalvojumu, ka viņam noteikto sankciju dēļ tādā gadījumā varētu tikt bloķēts partijas, no kuras viņš kandidētu Kauns bankā. Savu attieksmi par ZZS šķiršanos viņš jau apvienības biedriem šodien nosūtījis rakstiski. Tavars pilda Ostapa Bendera un viņa bordāniešu stipendiātu pasūtījumu izjaukt Zaļo un Zemnieku savienību kā bīstamu politisko konkurentu. Cik izdevīgi izrādīsies gaidāmā šķiršanās, ekspertu domas dalās. Viņu varētu pārliecināt, tieši runājot par zaļo partiju, par Liepājas partiju, jo, nu, kā, faktiski viņi pasaka, ka viņi no tā vecā norobežojas un veido kaut ko pilnīgi, nu, savā ziņā jaunu. Iespējams, ka tas ir pilnīgi arī cits mērķa auditorijas jautājums. Tie vairs nav tikai reģiona iedzīvotāji vai tie nav vairs tikai zemnieki. Zemnieku. Tradicionālā vēlētāji, kas ir diezgan tomēr tāds, nu, piesardzīgs un tāds patriarchāli domājoši, viņi ir vienkārši pārāk jauni vēl. Un viņiem no tādu viedokļa, ja viņiem noliek blakus, tā kā drusku konfrontē Lembergu ar viņa gadiem un ar viņa pieredzi un šādas džentelmeņas, viņi tiks, nē, nu, kaut kā jau Aivars tomēr, lai nu kāds, bet cilvēks ar lielu pieredzi. Atteikt, tā te tādi puikiņi tādi. Saļā partija ar saviem nodomiem un jaunajiem sadarbības partneriem plāno iepazīstināt jau nākamu nedēļu. Zināms, ka preses konferencē plāno piedalīties arī uzņēmējs Uldis Pīlēns, kurš gan vēlēšanās pats nekandidēšot. Kandidēt aicināt arī vairāki pašvaldību vadītāji. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.